Aha, jūs negaidījāt! Labdien visiem! Labdien! Nākamajā jaunajā, svaigajā, siltajā, mīkstajā... kaut kādā vēl... Stardew Valley epizodē! Labdien visiem! 40 laikam otrā, jeb trešā. Neatceros, vispār neatceros, bet tam arī nav nozīmes. Tam arī nav nozīmes, kur šī ir epizode. Nozīme ir tam, kāda būs veiksme šodien. Un veiksme ir neitrāla. Nu, not good, not bad, kā saka, jā. Labi, paldies par supportu iepriekšējā sērijā. Respekt jums visiem. Un. Jā. Tas ir viss, ko es vēlos pateikt. Ok, vēl viena lieta, ko es vēlos pateikt. Paldies visiem arī par supportu pie Resident Evil epizodēm fanface kanālā. Respekt jums. Tās arī tiek paralēli filmētas. Tālūk. Un jā, mēs turpināsim savu dzīves gaitu šeit. Paga, kas tas ir izaudzis, ko? Tas ir ancient fruit? Oh yeah! Zelta kvalitātes, diemžēl. Un kāpēc diemžēl? Jo es to ancient fruit likšu iekšā seedmakerā. Un tas sanāk, es daudz naudas zaudēšu, jo es varētu pārdot to zelta ancient fruit un dabūt naudi. Bet nu labi. Mums vajag sēklas, skatītāji. Obligāti mums vajag sēklas. Tā, tas mums ir. Instrumenti dzīvniekiem ir. Trīfeles ņemam. Paldies. Tā, mērķis skatītājs šodien būtu zāli iestādīt mūsu dzīvniekiem. Jo. Viņi ir gan drīz visu noknābājuši nost. Vajag atdzīvināt zāli. Ko vēl man vajadzētu izdarīt? Žogu pārtaisīt. Lai ir šeit līdz ar malu. Jā. Oh, nice! Paldies tev par trifeli, brāli! Un. Ko vēl es vēlētos izdarīt? Žogu, kad es pārtaisīšu žogu, jāpaskatās, no kādiem materiāliem var taisīt. Jo varbūt var no akmens taisīt. Ja var no akmens, tad to mēs arī darīsim. Nē, es domāju, tas ir rabbit's foot. Man viss pilns ir baļīni. Labi, lai stāv viss, kas tur ir, viņš netraucē. Lai stāv, nākamajā rītā savāksim. Tā, okei, šeit mēs atliekam visu nost. Daudz trifels, daudz nauda, tā ir skatītāji. Tā, tātad, paskatīsimies, kas šodien ir pirmdien. Tā. Iron fence. Tas taču skaitās. Fence ir... jā, wood fence, stone fence un... iron fence. Ui, to mēs neuztaisīsim. Tur vajag iron bārus. Mēs taisīsim stone fence. To mēs darīsim. Cik tur vajag divus stones? Ok. Akmens jāliek lietā. Bet skatītāji, ja jums patīk, neizmirstiet nospiest like. Tas man palīdz. Saprast, ka jūs tiešām gaidiet, jūs tiešām gribiet redzēt. Es teicu, 50 pietiks. No, labi. Ejam. Vienīgi, ko darīt? Es negribu, lai dzīvnieki lien ārā. Bet viņi tāpat ieskries iekšā tajā kūtī un mājās savās, vai ne? Viņi taču tāpat tur tiks. Man šķiet vismaz, ka tā būs. Nu, es jau varu pa vienam gabaliņam stūķēt. Nu, davai, darīsim tā. Tātad, lai ērtāk mēs darām... Kā varēja nojaukt ar cīrvi? Man liekas, ka ar cīrvi laikam var. Nu, davai, pačekosim. Jep, par cīrvi. Ok, šī tā. Viss? Nē, ej garām man tikai. Nē, ej garām. Nu, skaisti klausies. A, ko ar vārtiem darīt? Vārtus var arī no akmens uztaisīt? Īstenībā nav loģiski, ka vārtus no akmens var taisīt, bet nu, kas to lai zina, jā? Riskējam. Nē, cūka, nē, tu nemazi nedomā. Tieši tā. I nemaz nedomā tur līst. Žāka mūziciņa beidzās.
Ej, a kur tu dauzi, Johaidi? Tā, šī tā. Ok, riskējam. Hi, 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 hi. Viss kvalitatīvi. Neviens dzīvnieks neizbēga ārā mums. A, kas tas tāds ir vispār? Oj, jo, man jo. Kāpēc te... Ko? Pišk dīvaini, es nesaprotu reāli, kur kas stāv. Tā, un tad te man vajag pikēks tagad visticamāk. Tā, okei. Okay. Nu, laikam viss ir galā, gatavībā un tam līdzīgi. Vēl godīgi sakot, varētu te uzlikt žogu. Šis ir samīļots vispār, jāp. Šitais domāju uzlikt. Nu, tā ir uzliekam. Yes, mūzika skan. Oh, viss. Viss ir skaisti kvalitatīvi. Tagad mums jāiestāda zāli būs iekšā. Tāks. Bet jautājums, vai man ir fiber. Un man šķiet, ka man nav fiber. Tāpēc būs jāstaigā lejā pa krūmiem. Nu, kartē lejā, es domāju. Tā visu atliekam malā. Vēl vajadzētu, ziniet ko? Iet apgreidot cirvi. Ja es iepriekšējā sērijā to aizmirsu izdarīt, tad šoreiz mēs to izdarīsim. Tā, fiber tikai 28, jā, par maz, par maz. Tā. Kur man ir tie materiāli nevajadzīgie? Šite, ok, stone fence liekam šeit. Ancient fruit seed makerā mēs liksim oyster. Kāpēc man te oyster ir aizkavējies? Oyster liekam šeit. Šīro miskasti te, te. Ok. Tad mēs atstājam určin, lobster un musel. O, paska, paska. Tāks, un. Man kaut kur ir jāatliek bīhaivi. Nu labi, noliekam pienu sākumā. Šite. Un. Ja, tad viss laikam. Tad mēs varētu furnace pārlikt uz šeien, es domāju. Ja tos charcoal kiln, es domāju, es vairāk par 10 tāpat netaisīšu. Jā, man ir jāuztais vēl pasūtījums tajai būdiņai, kur mēs mūcas liksim iekšā. Nice, tik daudz plāni šodienai. Tas man patīk. Man vienmēr patīk, kad ir kaut kāds plāns dienai, kaut kādas idejas. Un tad šeit mēs noliekam šito. Nu, tas tāds pagaidu variants. Un elektrības sūdiņu arī šeit noliekam. Nē, lai viņš tāds redzamāks, ziniet, kur noliksim stūrī. Šite. O. Tā, un tas ir viss, jā, vairs man nekā... Ā, ne, man beehive vēl ir. Kur tos mēs varētu nolikt. Nu, labi, liekam šeit. O. Pasmūko. Pasmūko kvalitatīvo. Tā, kociņi mums vēl aug. Kociņi mums aug. Paldies. Nu, ko? Vai taisīt pasūtījumu, taisīt to upgrade? Tagad? Jā, davai, ejam tagad to darīt. Tā, man vajag ir rīdījumu vārus 5. 1, 2, 3, 4, 5. Un. Koku man vajag. Priekš tās būdas. Paņemam 500 kokus. Vienīgi es nezinu, vai es varu paspēt. 2,40 jau. Nu, pie tā blacksmitha mēs stabili paspēsim, viņš līdz 4 strādā. Teorētiski varēja teleportēties ar to ten, nu nevis teleportēties, bet ar ragavām aizbraukt. Bet labi. Lai ar zirdziņu pajāt arī, vai, nu, zirdziņam pajāt arī gribas. Un tad mēs pie Robinas mēģināsim paspēt. Viņa līdz 5 strādā. Teorētiski varētu paspēt. Vienīgi ziniet, kas man nepatīk ļoti. Nauda zūd. Tikko pazūd 25 tūkstoši un vēl par to būdu, man liekas.
cik tur būs tas izmaksās 10 000 laikam. Bet nu to vajag, katrā ziņā mums starfruiti aug, pēc kādām 10 dienām viņi izaugs, būs lielā peļņa, būs kaut kādi 40-50 000 uzreiz mums. Kas man vēl dārzā man aug, kaut kas puķu kāposti laikam. Daudz, ļoti daudz. Tā kā nu, nauda būs. Viņas tagad varbūt nebūs, bet vēlāk būs. Tā, un tu Robina. Construct farm buildings, lūdzu. Un no tevis mēs ņemsim šeit. A, ne, ziniet, ko pagaidām mēs varētu izdarīt? Move buildings sākumā, ja? Šito mēs liekam šeit. O, paskatieties, cik skaisti ir. Ak, ne, un man šīs ir tagad neprecīzs. Nu, labi, labi, to mēs varam pārtaisīt. Labi, to mēs izdarījām. Un šeit blakus, es domāju, to šeit liekam. Re, kur ir šeit? 15 000, joma, jo, nu labi. Un šeidu mēs liekam šeit. Viss. Visi lielie darbi ir padarīti. 22 000 palikuši ir man. Ziniet, ko mēs varētu paralēli vēl izdarīt? Aiziet līdz galam kartē. Un paskatīties, kas ir tajās raktuvēs, nu. Ne, es nezinu, kā to savādāk pateikt, tās īsti nav raktuves. Un ziniet, ko vēl paskatīties varētu? Šite, skatieties. Skatieties un mācieties. Skatieties, kas te būs. Galaxy Sword, skatītāji. Galaxy Dagger. Un Galaxy Hammer. Un Galaxy Hammer ir tas, ko es laikam gribētu ietestēt. Jo viņš esot ļoti labs. Tāpēc to mēs arī kaut kad pirksim, 75 000. Un jautāsiet, varbūt, a, kāpēc te var nopirkt vēl vienu Galaxy Sword? Nu, tāpēc, ka ja jūs aiziesiet uz mainiem un jūs nomirsiet, jums pazudīs tas Galaxy Sword. Un prikals ir tāds, tie, kuri spēlē, nemirstiet. Jo ja jūs zaudēsiet savu Galaxy Sword no inventāra, jūs vairs nevarēsiet nopirkt no šī čuvaka Galaxy itemus. Nevarēsiet. Vienīgais veids, kā jūs atkal Galaxy Sword varēsiet dabūt, ir iemainīt to Prismatic Shard tajā tūkstneša zonā, kur es to darīju. Atcerat? Tālūk, tāpēc nemirstiet. Tāpēc vēlams izdarīt tā. Tad, kad jums ir lieka nauda, nopērciet vienu no šiem itemiem. Lai jums stāv, piemēram, 2 Galaxy Swordi vienmēr. Jo, ja jūs vienu zaudēsiet, jūs vienmēr otru varēsiet izņemt ārā un jums būs. Tālūk, paga, maš te kaut kas vēl labs ir. Nekās. Pie tevis nav nekā, ko tu man vēl... Nē, nevar. Labi. Okei. Nu, ko es domāju par šito zonu. Un laikam nav vērts te nākt. Jep, pilnīgi bezjēdzīgi. Ejam prom. Ejam meklēt mazos krūmiņus un dabūt fiber. Tāds ir mērķis. Un es nezinu, cik man vajadzētu fiber safarmot. Nu, tā, lai ir reāli jēdzīgi. Tur kaut ko stādīt vispār iekšā. Nezinu, godīgi sakot, nezinu. 200. No 200 es 20 tikai varu. Nē, 200 ir par maz. 300 fiber būtu vēlams. Bet jautājums, vai 300 fiber ir vispār reāls? Re, kur fiber daudz mēs varam salasīt. Nice. Oh yeah, dod fiber. Secret note dabūju. Cik mēs 18 fiber tikai dabūjām? Tas ir maz. Ok. No, iesim pa visiem mežiem. Ziniet, ko laikam ar kājām būtu jāiet laikam tomēr. Tā būtu ērtāk, ja mēs šitā pa ceļam varam dauzīt nost. Ar zirgu mēs nevaram. Ir labi, ejam tāpat ar zirdziņu. Tos secret notes es varētu rīt laikam paskatīties, kas ir. Šodien es to negribu darīt, tāpēc ka man ir šodien cits mērķis. Paga, man ir man līdzi šitie ten beiti, tak što mēs varam aiziet līdz krastam arī. Aiziesim līdz krastam. Nolasīsim nost šitos brīnumus.
Un ieliekam pa jaunu. Kačēm experience, kā saka. Jo zvejot man nepatīk. Nu, es negribu zvejot. Nu, ziniet, ko paskatīsimies, kas pa darbiem te ir. Juicy bugs wanted. Hey there, I'm looking for a big vat of bug guts. The juicier, the better. Ah, simts šitie ten guts jādabū. Nu, es nezinu. Iekšas. Nu, man nav tik daudz. Crop order. Apparently, potatoes are considered... anyone who ships 100 potatoes. 21 diena? Mēs varētu to izdarīt. Bet jautājums, kad... Ok, man ir jāatcerās par šitiem. Par kartupeļiem. Man ir jāatcerās. Jo es neatceros to, vai kartupeļus var stādīt tagad vai vasarā. Ja tagad, tad mēs to rītdien izdarīsim. Stabili. Mēs to izdarīsim. Tā, nu ko, sākam strādāt, kas saka. Cerams, būs produktīvi. Jautājums ir tāds, cik ilgā laikā šitie mazie krūmiņi izaug. Jo, ja katru dienu aug, tad ļoti labi. Tad mēs varētu farmot šitā pāris dienas un tad stādīt to zāli. Bet kaut kas man saka, ka nē, tas nav iespējams, ka katru dienu aug. Jā. Bēdīgi diezgan, ja godīgi. Nav pārāk daudz. Kur diez vēl fiber varētu dabūt? To vat es nesaprotu. Pie Robinas gan jau, ka var nopirkt, bet pirkt es negribu. Jo nu tā ir lieka naudas tērēšana. Nu vajadzētu pievaktēt savas finanses, tāpēc, ka skatītāji šajā gada laikā atcerties būs festivāls, kur mēs varēsim nopirkt zemeņu stādus. Un es visu naudu centīšos tur iegrūst, lai mēs varam sastādīt daudz zemenes. Ok, tas ir viss šajā zonā. Jo zemenes ir ļoti labs prikols. No zemenēm mēs varēsim ievārījums taisīt. Kvalitatīvi būs. Un plus man šķiet, zemenes turpinās augt. Pēc novākšanas. Ok, sīpoli. Varbūt es kļūdos. Un viņas neaug vairāk, kad tu nolis nos, bet... Kaut kas man iekšēnē saka to, ka tā notiks. Ok. Laikam viss. Un diemžēl mēs tikai 66 fiber esam salasījuši. Ļoti maz tas ir. Tas ir ļoti maz. Man ir jāapdomā kaut kāds cits variants, kā dabūt fiber. Jo šī nav vispār opcija. Nu, 66. Es tikai 6 grass starterus varu uztaisīt. Dimants gatavs, skatītāji. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs beidzot kristalērijumu varam pārbīdīt arī. Tā, un kur mēs viņu varētu nolikt? Gan jau kas šī te. Lai liekam te. O, dīmants iekšā un viss. Ko, dodamies gulēt? Kārtīga diena šodien bija. A, ziniet, ko pirms mēs iesim gulēt, saliksim te pārdot kastē visādus musars, kas mums te ir, reku, šito. Dandelions arī. Lobster šitos sūdiņus. Viss. Čau, sūņa. Sunis loves you. Oh my god, nemuldi. Sunis loves you. Paldies tev. Nu ko, ejam gulē. Cerams, ka rīt būs extra lucky day, jo es gribu uz Skull Cavern aiziet atkal. Es gribu rīdīju moru vākt.
Tas man tādu haipu uzdzen. Bet man vēl par kartupeļiem ir jānoskaidro lieta. Bet ja būs veiksmīgākā diena, mēs nekādus kartupeļus nestādīsim, neko nedarīsim. Luck will not be on your side. Skaidrs, tad uz raktuvēm vispār neiesim. Atkrīt. Ok, te jau kaut kas sāk augt. Ko zirdziņu maucam tālāk? Paldies par sēnēm. Tas man noderēs. Ziniet, ko es nesaprotu, kāpēc no sēnēm nav nekāds ēdiens? Ko var uztaisīt? Tā, kafi... Yes! Vēl viens ancient fruits! Nice! Tad taisām augšā sēklas. Tā, labi. Kvalitatīvi šoreiz man patika uz siltumnīcu aiziet. Ko? Labi. Nāciet ārā. Nāciet mīļoties. Kāpēc tas dinozaurs vēl tik ilgi vajag mīlestību iekarot ar to dinozauru? Jo, haidī. Tā, dod man savu vilnu. Un tu dod vienu. Viss? Pīsiņš. Zāli, piedodiet, es jums nevaru tagad uztaisīt te iedot. Es esmu diezgan bomzīgs, nabadzīgs. Kāpēc, jā, atvainojos, mīļie dzīvnieki. Bet no, nesējies šodien. Žēl, ka nav tāda funkcija, ka es, piemēram, nostājos blakus saviem čestiem, iei inventorijā un vienkārši uzreiz sastēkojās visos čestos viss, kas man ir nevajadzīgs. Ziniet, ko es to zobenu varētu arī atlikt šeit? Nu ko, ejam ancient fruits taisīt. Nu, sēklis, es domāju. Cerams, tur būs abos stādos šitajos. Pa trim sēklām katrā. Ali mēs samlīkam asamlīkamā. Es palūdzu. Dievu. Divi, ok, labāk nekā viens. Trīs, nice, pieci kopumā. Afigeķi, tas ir kvalitatīvi, nice. Super. Trīfeli, paldies. Dod trīfeli, paldies. Un noliekam viņu uzreiz arī čestā. Tā, ir otra diena. Tā, ok. Ko mēs darīsim? Mēs darīsim to, ka aiziesim līdz Pieram. Laikam tā viņu sauc. Līdz Pieram aizmaucam, paskatīsimies par kartupeļiem lietas. Ja tur ir pārdodas kartupeļu un var stādīt, tad mēs pērkam nost 100 kartupeļus un ejam kaut kur stādīt iekšā. Savā dārzā, protams, nevis random kaut kur. Lai izpildītu to misiju. Potato seeds! Takes 6 days to mature. Viņus var... Nu labi, ņemam tā patās 100. Lai jau ir. Cik tas diez man izmaksās 100. 5000 gold. Nu, nav tik trāki. Tā to mēs paņēmām. Grass starter 100. Tas ir dārgi. Tas ir dārgi. 100 ir dārgi. Kokus atkal mēs nevaram nopirkt, no augļa kokus, jo, no, paskatieties, cik man nauda ir, un tad jūs sapratīsiet, kāpēc nevaram pirkt. Diezgan bomzīgi mums klājās pēdējā brīdī, pēdējā laikā. Es ceru, ka rīt kaut kas izaugs, jo man reāli gribas lielo ražu nolasīt nost. Es uzskatu, ka es esmu pelnījis to izdarīt. Tad tagad mēs akceptēsim šo misiju. Šito. Mums 20 dienas laiks ir. Easy. 6 dienu laikā izaugs kartupeļi.
tad jau būs kaifīgi. Vienīgi nepaskatījos, kam ir jādod tos kartupeļus, bet nu, to pēc tam arī var apskatīt. Tā, nu ko, kas ar zāli? Re, kur viens kušķītis ir. A, un tas ir viss. Jā, diemžēl tie mazie krūmiņi neaug katru dienu. Tā kā ļoti bēdīgi. Koki vēl aug. Kokiem, ja es nekļūdos, nedēļu vajag laiku, lai izaug. Nu, skaidrs. Tad, ko mēs varētu darīt? Man sprinkleri nav. Oh, ir, kā nav? Man ir īriem sprinkleri. Teoretiski es varētu īriem sprinklerus izmantot priekš kartupeļiem. Izaugs kartupeļiem pēc tam nojaukt nost. Jā, vienīgi es nezinu, vai 5 pietiekam ir. Īriem sprinklerus, manuprāt, bija pa diviem. Nu, šitā tenere, kur rādījusā. Šitā. Ok. Nu, laikam būs šeit kaut kur tad jāmauc. Labi, kur ir man hau? Man vajag watering can un hau. Iepildīsim ūdeni iekšā šeit. Nice. Tā, nu ko? Tātad, tagad ir jādomā. Ja ir pa diviem, kā es domā... Ā, ok, šeit mēs liksim to ten putnu biedēkli, ja? Tad sāksim skaitīt no šiem 1, 2. Tad šeit, 1, 2. Tad ir 1, 2, šeit. Tā kaut kā, ja? Tad ir 1, 2. 1, 2, šeit. Šeit. Tad pēdējo 1, 2, 1, 2 un šeit. Tā laikam vajadzētu būt. Rīdim sprinkleriem tā vajadzētu strādāt. Cerams, es nekļūdos. Ja es kļūdos, nu tad būs baigi bēdīgi, protams. Es nezinu, kāpēc man tāda sajūta, ka es kļūdos. Man reāli ir sajūta, ka es kļūdos. Bet kā tagad uzzināt, vai es kļūdos, vai nē? Šī te nav descriptionā rakstīts. Waters 24 adjacent tiles every morning. 24, ok, saskaitīsim. Nē, ir jābūt šitā, nu ir jābūt, bet es tāpat saskaitīšu, ok. Varbūt nav tā, kā es to domāju. Ok, re, kur ir šitas gabals, ja? Skaitam. 1, 2, 3, 4, 5. Tad te ir 10. Te ir 20, ja? 22, 23. Pagad. 20. Jā, 24, tad šitā ir. Šitā ir, jā. Tad viss kārtībā. Nice. Tad tā arī stādīsim iekšā. Un tad godīgi sakot, man pilnīgi pietiks ar šī tik daudz sprinkleriem. Pilnīgi pietiks. Ai, ne, tā vajadzēja šite stāties. O. Nice, nu paskatieties, cik skaisti ir. Tagad pēdējais gabals vēl. Šī te laikam jāstāj. O! Baļin, par daudz! Par daudz! Ok, šīrā. Un tagad mums vajag fertilizers paņemt, jo nu jādabū maksimālo produktivitāti no šī.
kur ir fertilizer, basic fertilizer, man ir viens tikai. Ok, sap man ir vispār. O, man diezgan daudz sap ir. Ok. Tad kraftojam fish any. Ziniet, ko uztaisam quality fertilizers no visiem fishiem, kas mums ir, un tad mēs taisam šitos. Ā, man nepietiks. Izskatās, ka man patiešām nepietiks. No, jāizdzīvo ar to, kas man ir. Jā, būs jāizdzīvo, jo es nelikšu quality fertilizers stabili, es nelikšu. Labi, okei. Okay. Nu, saies arī tā. 69. Pagaidiet, a kartupeļi turpinās augt vēl? Pēc nolasīšanas. Laikam nē, kartupeļi nē, nevar būt. Kartupeļi savāc un viss zeme ir tīra. Vīns gatavs, skatītāji! Mums ir vīns gatavs! Divi starfruit vaini! Nu tad liekam iekšā brūvēties nākamo porciju. Tā, nu... And has a chance of... Jā. Viņi vienkārši, kad es lasīšu nost kartupeļus, var nokrist vairāki kartupeļi par vienu. Es nezinu par laistīšanu, vai man laistīt. Man slinkums laistīt ir. Viņi rīt tāpat aplaistīsies paši. Nezinu. Ai, nelaistīšu. Man reāls slinkums ir, nu. Okay, smuki. Un šitā. Ok. Tā mums vajag putnu biedēkli ielikt šeit un šeit galā visādam gadījumam. Man taču jābūt laikam ir. Nav? Ok. 20 fiber? Tas ir sāpīgi. Tā, koku vajag un fiber vajag. 1, 2. Tātad tu nāc šeit, un tu nāc šeit. Viss? Normāli. Protams, te varētu vēl kaut ko iestādīt. Pagā, man nav kaut kas šeit. Varbūt mēs varam paņemt kaut ko iestādīt. Nu, man nav īsti nekas, ko varētu iestādīt. Pagā, kafiju var? Spring or summer? 50 reizes nav jāsaka man. Liekam iekšā. Mums būs kafiju. Kafijas magnētisms. Ne, es būšu kafijas magnāts kaut kāds. Labi, kračējam gulēt. Lai ātrāk nākamā diena ir klāta. Un nākamie piedzīvojumi. Man šķiet, ka būs cirvis gatavs man tagad. Tā vajadzētu būt. Nē, nav vēl gatavs. Nē, jo ir rīdīm axe is ready. Nice. Kas ar veiksmi? Very unlucky šodien ir. Ok. Tā izaudzis nekas man nav. Un mums ir gatavs. Es nezinu, es viņš saukšu par šķūni, jo haidi. Šķūnis ir gatavs mums skatītāji. Tas ir kvalitatīvi. Takšto šodien mēs varētu laikam sākt pildīt to šķūni. Ciet. Mucas taisīt tur un tam līdzīgi. Es domāju, tā ir laba ideja. Tā, nu ko paskatīsimies. Varbūt starfruiti ir gatavi. Nav, diemžēl, starfruiti gatavi.
Bet mums no kokiem ir gatavs materiāls kaut kāds. Pine tar. Septiņu sēpi iedeva tas mahāganīs koks. Nice. Paga, ko? A, kāpēc šitam tepper nav virsū? Kas nu pa sūdiem būs? Ko vajag priekš tepper? Wood un copper bar. Wood un copper bar divus. Divi copper bar un wood. Kā es at... Oh my god, es tikai... Labi, liekam tu kafiju iekšā. Un aplaistīsim arī. Kā es nepamanīju? Kad šis koks izaugs, jūs man pasakiet? Tas tur mūžība augļa. O, es trīs trifeles. Rabbit's foot nav vēl gadījumā? Nav. That's waste of money. Oh my god, netīšām apēdās. Es zinu, ka es teicu, ka es secret notes skatīšos šodien, bet no es nezinu. Tā, dod pienu. Dod pienu. Un pīsiņš. Ok. Tātad ir trešdiena. Trešdienā, ja es nekļūdos. Jāiet pie tā ten citplanētiešu. Un tur mēs zivis varēsim nopirkt. To mēs tagad darīsim. Pie reizes laikam līdz krastam aiziesim arī. Tad pēc cirvja jāaiziet. Ziniet, ko paskatīsimies pie Mārnijas? Malā! Supply shop, hey! Jā, man likās, pie viņas fiber var nopirkt. Bet ja nevar, tad okay, tad nevar. Varbūt pa ceļam aiziesim līdz Robinai paskatīties. Viņa paļu bomu pārdod fiber. Ja fiber maksā kaut kādus 15 gold, tad es varētu laikam nopirkt pat. 15, 10 būs 150. Tas tāpat nav izdevīgi. Tiger Trout, pagaidi. Sunfish. Ā, man ir jau Tiger Trout, ok. Jā. Tas tāpat nav izdevīgi, skatītāji. Man vajag, lai Fiber maksā 5 gold. Nu, vai zem 10 gold. Jo, ja Fiber maksā 10 gold, tad tas ir tik pat labi, ka es aizēju vienkārši nopirkt grass starter. Tur tas prīkols. Jo grass starter 100 gold maksāja. Ziniet ko? Laikam jāsāk investēt naudu. Nu, ne gluži naudu, bet laiku. Šitajos ten. Quality fertilizeros. Mēs no šīm mucām tik daudz tās zivis dabūjam, ka mēs vienkārši varam kraftot augšā. Labāk tā nekā pārdot, es domāju. Protams, tas ir laikietilpīgāk. Tā, nu ko, dod manu axe! Yeah, Iridium axe is ready! Paldies tev! Paldies tev, milzīgs brāl! Tagad koki kritīs, nemanot vispār. Un tas ir labi, tāpēc, ka mums pavisam drīz būs lielā ciršanas diena. Izklausās pēc dzimšanas dienas, jā? Bet nē, ciršanas diena. Kas šeit ir?
Copper Ore. Viens gabals. Viens. Paldies par neko būtībā. Paldies! Tā, nu ko, Fiber, cerams 5 gold, cerams 5 gold. Vispār Fiber nepārdo. Ok, tad viss ir bēda. Tad viss ir ļoti bēda. Ok, ok, sapratu. Es sapratu, jā, viss kārtībā. Viss ir kārtībā, pa jokam nav nekas kārtībā, bet nu labi. Ietestēsim varbūt. Ar trīs sitieniem koks krīt. Oh! Wow! Ar trīs sitieniem skatītāji koks nokrīt. Oi, inventory full. Mm. Nu, metam ārā kaut ko šito. Jo trīs klei ir svarīgi. Nu, ko man šodien tad darīt? Jāpaskatās, kas ir nepieciešams priekš tām mucām. Tad varētu sākt likt, taisīt kaut ko. Pēc tam gulēt. Tad, mums vajag, kegus mums vajag, skatītāji. Tas ir tas, ko mums vajag. Priekš kegiem vajag. Oak resin. Iron bar, copper bar. Un wood. Mums ir maz visi šitie materiāli, bet nu tas nekas. Tātad rekur copper bar, nu ņemam ārā. Viens lai paliek, iron bar, viens lai paliek. Nav jēgas, atstājam tad deviņus. Kas bija vēl nepieciešams? Reku copper ore daudz man ir. Tad mēs varētu, ja godīgi, uzlikt cepties. Lietas, jā. Labi, ieliekam cepināties. Un, oak resin. Kur diez man viņi ir? 18 gabali? Tas ir daudz, bet koka nav man. Tas ir negatīvi, man nav koka skatītāji. Un koku man nebūs vismaz pāris dienas. Tas nav labi. Nu, tad godīgi sakot, netaisīsim mucas, šodien reku sacepināsim materiāls. Dabūsim bārus. Un tad iesim gulēt. Un varbūt rīt izaugs koki, pāris vismaz, tad mēs varēsim nocirst. Ja nē, nu tad skatīsimies, ko tālāk darīt. Tā, un tagad mēs iron liekam iekšā. Tas mums bišķi ilgāk cepsies, tak šo mēs varam aiziet fertilizers sataisīt, quality fertilizers. Ja mums sēp ir, man nemaz sēp nav. Koki varētu ātrāk augt, ja godīgi. Ziniet, iesim gulēt. Iesim gulēt, jā. Ko? Maucam gultā. Ak, nē. Ok. Ja es izlasīju, tad es izlasīju. Ok. It's a page from Mr. M. Jasper's book. The creatures known by some as forest spirits or junimos are said to appear in abandoned buildings. A, to es jau zinu, jā. Mhm. Aha. Tā ir informācija par junimo, skaidrs. Labi, ja mēs sākām lasīt secret notes, tad lasām nostiņus. Tā, kas šis ir? Vilciens un otrais bloks. Ok, maucam līdz... Ejam gulēt un tad maucam. Man tik jāatcerās tas. Tā, izgulējāmies. Mūzika, paldies. Lock.
Spirits are very happy today. Šī ir labākā veiksme, kāda var būt. Mēs smalcam uz raktuvēm, nav variantu. Mēs smalcam uz raktuvēm, skatītāji, un tas ir viss, ko mēs darīsim šodien. Pēc iespējas ātrāk, man laiks ir iet uz priekšu. Saliekam visu nevajadzīgo čestos. Tā, ko mēs te varētu atstāt? Ko mēs te varētu atstāt? Koku mēs varam atstāt? Oak resin mēs te varam atstāt? Sap mēs varam atstāt? Karoče, tad mētam ārā šitos. Mētam ārā šito. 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 Ok. Tā sēklas ancient seeds. Coal te atstāsim. Ok. Fermas totems man ir. Nav. Ir pēdējais. Ok. Būs ok, būs ok. Tā. Secret notus arī atstāsim šeit pagaidām. Labi, lai bait paliek. Gold hole atstāsim. Axe atstāsim. Šitos atstāsim. Sight atstāsim. Coffee bean. Kur man nolikt coffee bean? Coffee bean pie sēklām jāliek. Rekur. Galvenais man ir pēc iespējas ātrāk šis jādara arī tāpēc, ka epizode ir jābeidz. Jo viņi būs baigi garā. Tā ejam pakaļ sēnēm. Cerams, man ir spicy eel ēdiens. Ok. Tā, spicy eel. Ir divi gabali. Ok, ņemam abus divus johaidī, lai ir. Un es apskatījos informāciju. No, es to zināju, ka ēdieni nestēkojās. Ja tu apēdi, piemēram, spicy eel, tev ir tie divi buffi, piemēram, luck un speed. Bet ja es apēdu, piemēram, crab cakes, man nestēkosies plusā speed, rekur un defense. Man būs speed un defense, bet pazudīs buffi no šeienas. Bet vienīgais ēdiens, kas stēkojās, ir kafija. Kafijas speed buffs turpina augt ar pārējiem ēdieniem. Tāpēc mēs ņemam triple shot espresso līdz arī. Divus. Ok, un. Es esmu gatavs laikam. Aiziesim ātri samīļot dzīvniekus. Siltumnīcu mēs nečekosim. Samīļosim dzīvniekus. Es arī nelasīšu nost šito ten. Ražu, kā saka. Nāc ārā. Paldies, visi. Un es domāju, mēs teleportējamies visu. Siltumnīcu neskatīšos. Kā ir, tā ir. Tā, visi skrienam. Dzeram kafiju. Un ēdam šito. Paskatieties, cik es ātrs esmu. I bio kociņ. Oh my god, varbūt šodien mēs tiksim līdz 100. steidžam, ko jūs teiksiet. Ak, nē. Caurums jau pirmais. Cik? Astuits levels nokrita, what? Oh my god, skatītāji. Oh my, es esmu tik ātrs, ka es nespēju kontrolēt vispār savas kustības. Interesanti, cik ilgi tas buffs ir. Tātad 6 minūtes, 3 minūtes, ok. Kafija dod 3 minūtes. Amazing, vēl viens caurums. Cik? 3 leveli, diemžēl. No, ok, saies. Trepes mēs redzam uzreiz arī, bet sadauzīsim, varbūt šeit kāds caurums atkal būs. Diemžēl nav. Rubīns, amazing. Spoks. Negribu fightot ar spokiem. Viņus ilgi jāsit. Nice, trepes. Pagaidām viss ir ideāli. Šito mēs sadauzām, šito mēs daudzam nost arī. Šito arī. Paldies. Oh my god, cik daudz monstru. Lūdzu, trepes vai bedri? Trepes, nice.
Emeralds. Wow, cik te gold ir! Ok, bišķi paēdīsim sēnes, ar to mēs nomirsim. Mumijas nevar ar Galaxy Sword nosist. Tur kāds komentāros rakstīja, es redzēju, ka tagad varot mumijas nosist. Nē, nevar mumijas nosist ar Galaxy Sword. Viņi ir īspaunojās. Redziet? Viņi paliek šitā un viņi pēc tam respawnojās. Mēs malcam lejā. Spicy eel dod. Dod spicy eel. Nav spicy eel, nu labi neko. Es reāli nezināju par šito, ka kafijas stēkojās ar pārējiem speed buffiem, kas ēdieniem ir. Tas ir tik OP, ja godīgi. Būt es to ātrāk zinājis. Ok, ejam lejā. Kurš stage 18. Pašvaki, godīgi sakot, pašvaki. Nu tagad damage ir jūtams. Damage ir reāli jūtams. Nice, trepes. Es dabūju zoben! Burglar Shank! Ai, viņš ir sūts reāli. 4. Level. Eju, caurums bedres dodiet. Labi, nedauzīsim. Ejam pa taisno rekur. Labi, nodauzīsim šitos. Man arī copper vajag ļoti. Ok, viss pietiek. Mūzika varētu skanēt arī, ja godīgi. Ok, ejam lejā. Spicy eel dropojiet, lūdzu. Spicy eel, es jums lūdzu. Es redzu iridium lejā. Es tik nomiršu! Nomirt būtu traģiski vienkārši. Mēs pirmkārt zaudējam veiksmīgāko dienu. Nedēļu laikā, jā. Otrakārt, mēs zaudējam ēdienu speedbuffus. Man tā jau to ēdienu maz ir. Tas būtu viss bēdīgi. Un plus mēs itemus zaudētu vēl no backpacku. Un naudu mēs zaudētu. Magma geode. Krabis? Nav krabis, nice. Divi iridium ore, paldies. Tā, malā. Un mēs ejam prom. Blīn, kaut kā ar bedrēm pašvak ir. Es dabūju spicy eel, nice. Un mēs bombu dabūjām arī. Ne, ja es nepaspēju mūmiju nosist. Četurtais ir ļoti slikti mums veicās tagad. Nu tā, ka nu čistas sūdīgi veicās. Kur ir bedres, brāli? Kur ir mana dižā veiksme, jūs man pastāstiet? Ok, hardwood. Tu gan ātrs! Spicy eel? Spicy eel. Ir 12 jau, ok. Traģiski. Trepes, ok. Man ļoti bedri vajag. Pie trepes ejam lejā. Skatītāji, neesmu sajūsmā. Sākums bija tik izcils.
Turpinājums vienkārši sūdains, traģisks un tā tālāk. Kas šis ir? Secret note, man nevajag to secret note, man vajag bedres. Nice, beidzot. Es zināju, ka tas ir krabis. Paldies, divi rīdī mora. Davai daudz! Seši leveli, nu okei, okay, saies. Seši leveli saies. Tā man pazuda speedbuffs. No kafijas dzeram kafiju. Viss šī ir pēdējā kafija. Un tagad redziet? Okei, okay, šī nav parastā kafija. Tas ir triple shot espresso. Un tagad jūs redziet, kāds boosts ir ātrumam no tās kafijas. Tāpēc investējiet... Blin, tur bija rīdīmors. Labi, nav svarīgi. Mums pēc iespējas dziļāk jātiek. Tā drīz. Spicy eel beigsies arī. Buffs. Okay, paldies. Šitas ir krabis, skatieties. O, nē. Nice trepes. Ej, ziniet ko? Veiksme tomēr ietekmēja to, ka man irīdījuma ors daudz dod šajos līmeņos. Jo agrāk nebija tik. Ok, crab cakes dabūju. Cik laiks 2.30 paļēnu un ir kurš 36. Nice trepes. Tā, ēdiena buffs tūlīt pazudīs man. Nice trepes. Tā, ēdiens, kur ir spicy eel. Dod man ekstra luck, lūdzu. Ekstra luck, mums iedeva trepes, bet te ir rubīns. Un te ir copper. Ko? Jūs paskatieties! Oh my god! Wow! Irīdium paradīze! Un es dabūju atkal Irīdium or paradīze. Kas šis ir? Wow! Es pirmo reizi kaut ko tādu redzu, un šis ir tikai 39. Līmenī. Mēs dabūjām jau 11 Irīdium orus šite. 14. Būtībā šis ir 15. Tātad 3. Irīdium bārus mēs tikko vienā līmenī dabūjām. Afigeķi, tas ir nice. Un malcam lejā. 40. Levels. Kad kafija beigsies pēc pusotras minūtes, bēdīgi. Diez, kāda atšķirība ir triple shot espresso no parastās kafijas? Buffs ir spēcīgāks vai buffs ir vienkārši ilgāks? Malcam lejā. Dīmanti. Nice trepes, malcam lejā. Vēl viens dimants, kvalitatīvi. Davai, bēdres sen nav bijušas, lūdzu. Abējam lejā. Irīdījuma ors. Nelaižam garām. Un... Ah! Irīdījuma ori daudz man patrāpījās, bet es esmu vīlies tajā, ka mēs ļoti lēni progresējam no līmeņu ziņā. Ļoti lēni ir. Ņemot vērā, atcerties iepriekšējā sērijā, cik es tālu nu, tiku. Bija kaut kāds 70 plus stage man, vai ne? Un tagad 45, bet sākums bija tik fenomenāls.
pa pilno bedres bija un tagad vispār nekā nav. Tur bija pa kreisi divi rīdī mori, es zinu, redzēju, bija jau par vēlu. Paldies, vienīgi žēl, ka tikai pa vienam dropojās bieži. Tā, kafijas buffs ir beidzies. Malā. Es nomirt laikam varu. Ēdam! Blīn, šī būs tik gara epizode, nu kāds sakars! Man tas nepatīk! Bet es neiešu prom no raktuvēm, johaidi. Es neesmu stulps. Vai varētu caurumu iedot? Nu, bedri. Un 13 līmeņus nokrist vienkārši lejā. Nice. Nerakšu to gold. Nav tik būtisks viņš. Man vairāk vajag copper un iron. Bedres, yes! Sešus tikai, nu... Oh my god! Man trepes uztaisīt šitajā steidžā. Netaisīsim, re, kur ir trepes. Trepes redzu. Paldies. Trīs ir īdī mori, tās ir nice. Kurš līmenis 58. jau? Kāpēc es daudz, ja es rekur trepes pamanīju? Nenomirs tikai lūdzu. Divus ir īdī moris dabūju. Galvenais ir stulbības nenomirt tagad. Aiz trepes. Ai, pa tālu tur jāiet, ejam pa taisno lejā. O, iridium bat! Nice, ok. Sēne. Pilns inventorijas, ok. Šo mēs dropojam nost, šo mēs dropojam arī nost. Sēp mēs točno dropojam nost. Paldies par sēni. Tā, nu ko? Trepes nice. Man paēst vajag. Buffs vēl ir. Ziniet, ko kaktusus apēdam. Ja jūs man jautājiet, es pateikšu godīgi, man šķiet nav reāli vairāk tikt līdz 100 levelam. Nav reāli, tad man vajadzētu ļoti paveikties ar bedrēm. Bet no man neizskatās, ka man bedres dropos tik drīz. Nezinu, kāpēc tik unlucky es ar tam bedrēm esmu. Johaidi, ja tu mirsi arī? Ai, te štu galīgi. Ok, paldies. Jā, pārāk daudz enemī. Bumba. Nice, trepes. Ak, tas ir krabis, jā. Vieni rīdīja mori iedeva tika... Oh my god! Dzeltens? Dzeltens slaims tur bija, redzējāt?
Labi, apēdam spicy eel. Un ejam lejā. Jā, es neesmu baigi priecīgs par šito gājienu, jo godīgi. Nu, es uzskatu, ka man bija jākrīt vairāk bedrēm. Nu, nevis jākrīt, bet jāparādās. Es domāju, ka man vajadzēja... Oh, un beidzot ir. Bišķi tā kā par vēli jau ir, ne? Ok, jump in. 8 līmeņus, nu, kurš ir 72? Ei, nu, jeb... Kādos 3 līmeņos vēl man bedras patrāpās pēc iespējas ātrāk, tad nav nereāli. Tad es varētu tik līdz 100, godīgi sakot. Bet vai tas notiks, es šaubos. Prismatic Shard, skatītāji! Prismatic Shard vēl viens! Nice! Oh my god! Izcili. Nice trepis. Ejam lejā. Trepes, amazing. Tūlīt 12 būs. Ej, taču tu galīgi krabi lasies! Okei, divus ir īdiem orus dabūju. Labi, paēdam. Okei, mums ir 2 stundas laika vēl. Nu, bišķiņ mazāk. 27 līmeņus vēl jātiek. Nu, blīn. Ja es 2 caurumos vēl iekrītu un vienā būs 10. Līmeņ... Nu, 10 līmeņus var nokrist. Varbūt tas ir iespējams. Bet okei, nevajag bēdāties no tāda aspekta, ka... Jūs paskatieties, cik daudz es iridium oru salasīju. Es jibu. Tik daudz iridium oru salasīt ir. Plus prismatic shard vēl dabūju. Šitie stage man nepatīk. Davai, spicy eel tad vismaz iedodiet, lai ir ko ēst nākamai reizei. Nav. Paldies. Bet jūs pamanījāt, cik ātri pretinieki mirst tagad? Kaifīgi, vai ne? Beidzot, nav šīs mocības. Jā, izskatās, ka šis ir viss. Šis ir pēdējais līmenis. 75. Levels. Neatceros, kāds bija iepriekšējā vigikā. Un rekords aurums, paskatieties, nu. Tu joko, vai ne? Tu reāli joko tagad. Un tur ir dimants. Ah, figieķi. Jūs tikko to paši redzējāt, ko es? Iri prismatic shard nokrita. Tā, un ir 1.20.84. Levels. Šis ir stabili maksimums. Rekords šitas ir. Labi, ejam daudzīt pēdējos iridium orus. Jo, izskatās, that's it. Ah! Vēl viens iridium prismatic shard, ko? Viss, pīsiņš. Oh my god, ko? 85. Līmenis, skatītāji, bija lielākais. Wow! Tas bija viens labs ceļojums, teiksim tā. 3 prismatic shardus dabūju. Wow! Un mēs combat levelu dabūjām. 5+ HP mēs dabūjām Squid Ink Ravioli recepti. Un mēs dabūjām crafting recepti uz Iridium Band. Un šis, skatītāji, ir ļoti ideāls. Es nebeigšu vēl epizodu. Parādīšu jums, kas tie par itemiem ir. Parādīšu, ko mēs vispār esam dabūjuši. Un paskatīsimies, kāds luck šodien ir. Spirits are very happy today. Jūs ziniet, ko mēs nākamajā sērijā darīsim. Jūs ziniet, ko mēs darīsim. Jūs ziniet. Pataisno skriesim uz turien. Atkal. Un centīsimies dabūt 100. Leveli. Es man liekas pat pamēģināšu uzkrēftot bombas. Ja mēs varēsim vispār, ja man ir resursi.
sagatavosimies kārtīgi, kafiju paņemsim, kaut vai parasto kafiju paņemsim. Būs amazing. Ok, ko mēs vispār dabūjām? Tātad, mēs dabūjām 3 prismatic shards, 3. Vienu mēs aiznesīsim Gunteram, un divus mēs vienkārši taupīsim. Vai es nezinu, kaut kur izmantosim. 82 iron ore, tas ir amazing, tas ir daudz, to mums vajag. 350 akmeņus mēs dabūjām, tas ir labi. Copper ore mēs dabūjām 79, daudz. Gold ore 65, un iridium ore 88 iridium ores mēs dabūjām. Wow, tas ir gandrīz cik? 18 iridium bar, 19. Wow. Izcili. Un mēs dabūjām šito Wicked Chris. No, man viņu nevajag. Man ir Galaxy Sword. 4 dimants dabūjām. Purple Mushroom dabūjām. Amazing. Un tagad paskatieties, tas tā recepta. Šito mēs obligāti uzkrēftosim. Paskatieties. Tātad Iridium Band, ko viņš dara? Skatieties. Glows. Tātad gaismu viņš dod apkārt, jā, radius. Attracts items. Tātad viņam magnētisms ir. Magnētiskais lauks lielāks, tātad sūksies vairāk itemi, nu nevis vairāk, bet labāk sūksies man klāt. Man nebūs tik ļoti jāskrien pakaļ viņiem. And increases attack damage by 10%. Attack damage 10% plusā skatītāji, jūs saprotiet, cik tas ir OP. Tas ir amazing. Mēs šito uzkrētosim. Protams, 5 iridium bāri ir vajadzīgi, bet man ir. Un ja mēs varēsim, mēs divus uzkrētosim, jo mums ir divi sloti ar... ringiem. Redziet, man ir totālies sūdi, rekur. Emits small constant light, traģisks sūds un magnēt rings. No šitas vienkārši vāc, jā. Un ja mēs divus iridium band varēsim uzkrēftot, tas būs mega OP. Labi, skatītāji, te mēs arī beigsim. Paldies jums, ka skatījāties. Tiekamies nākamreiz. Nospiediet like. Pīsiņš.